Čau! Kamēr mēs te vēl gatavojamies, Alis ir izrakusi. Pret apsaldēšanās laikam notīri. Tāpat vajag neko jaunu neuzzinās. Nevis es. Šis tāds bija es. Stangas kāds salauzis. Nezinu. Pats padomu baigi neizstās. To var jau būt. Kaut kā šitāds privambas. Viņš tāds diezgan, skatīgi nav kaut kā interesanti bijis. Tā kā alumīnijas. Viņš piestiprināts pie šitā. Grāts ir. Ko viņi tur veidojuši, tie Krievi ir. Nu jā, mēs esam Krievu bāzē diezgan lielā. Kāpēc Krievu? Tāpēc, ka viņi pēc kara vilka friču mantas uz savām bāzēm. Un tāpēc mēs šeit esam. Un tā, kaut kāds, kas tas ir? Kaut kas arī, laikam no elektronikas būs. Sūds kaut kāds. Nu, labi. Pirmās indikācijas, kad friču mantas arī var atrast. Ka laikam kaut kāds pūznis iekšā, pilnīgi. Šis tev kāds sen bija izracis. Kaut kas ir puses. Kaut kas te ir jādarīts. Kaut kas ir dedzināts, ķidāts. Nu, kā jau vienmēr pie Krieviem savilkuši te tās vācu mantas ir. Gadījās arī tā, kad viņas nevajadzēja kaut kur visus nomet kaut kādā bedrē un nodedzināja, lai vienkārši apraka. Protams, tāds krējums jau gaņā te nosmelts, bet, nu, varbūt paveicis. Kamēr stroks šāds dārgums, Alis tur kaut kādas sudraba latu ir atradusi. Nu, protams, kurš gan cits, ja ne viņa. Te jau varbūt piečuks var būs, ne? Tas ir... Neskaņīgs, tu piemērs. Jā, reku. 10 staņi. Reku laķis spīd. Nu jā. Tas ir. Diez vai Krievs speciāli viņi izmets 10 centīm vēl ticami. O? Jā. Lielāks, divnieks. Ne? Nā, 50 centīm. No. Tieši pa tās līnijas. Viņas iet pa līniju tieši 14, 17. Nu, reku, 17 var redzēt. Nezinu, te ir Krievu pēckara bāzes bijušas. Es pieļauju, ka tas viņiem ir kaut kāds vai nu numurs, jā, jo te viņi tā rindā stāvēja. No Jurim te labs atradums. Laikam zemīši pazaudējuši kompasa. Jo te viņi izstāsta, ka ir bijuši. Te ir pazīmes. Kaut kādi jaunsargi vai kas. Lants te atrada. Parādi. Bunkur lampa. Bunkur lampa, jā, no šitā 45 laikam, jā. Te jau es esmu 100 reiz rādījis, jā. Kaut kā šitā izstās viņi. Tur iesprauž lupat un tad viņi deg. Kaut kāds zelts izkrita. Kārtējā reizi, jā. Noteikti. Šis viens. DRP, te jau friču. Man šausnīgs no tanka. Ka Juris atrada medaļas augšu Krievu. Nu, rekur var redzēt. Bija augšā piespraudīta un apakšā karājās pati medaļa. Bet bieži vien ir tā, ka nomest šitādas, es nezinu, ko viņi tur darīja. Moška saprata, ka pazaudēja un izmeta šitos tā ārā, jo parasti viņas nav kopā. Domkrats atrada. Nezinu, vai mūsdienā nav. Kad diezgan dziļi bija. No Jurčiks atradis ragu, jā. Šito te. Tas ir vācu saucamo kalatuhu pārnēsājamais. Nu, tās granātas ar koku rokturiem. Viņas principā šitā izstās. Un tad jā, nu vienkārši zin kā, kad skrien uz to tranšai, lai var paķēt uzreiz, nezinu, cik tur 10 likās, 20. Tā kā jā, šito varēs iet uz veikalu. Tagad pakaļ kalatuhām.
Neko, nu, nolikt donkret. Jāpņem kāds aliņš. Iesiet vēl kaut kā. It kā nav līdz galam interesanti, bet ir interesanti. Alus arī ir paveicies vai nepaveicies, bet nu medaļa pati nav. No, man arī gazbaks. Protams, ir diezgan dzēdīgs stāvoklis. Bet, nu, pats fakts, jā. Kirka. Šitas brīnums. Cirtnis, jā. Klā, tev vajag cirtni. Nē, bet nevajag cirtni. Nevajag cirtni? Nu labi, atstāsim cirtni mežā. Un te Krievu kolhos. Zirga iemutis. Otra daļa šitāda. Te blakus te kirkai. Tā ir beidzies, jā. Šitas ir Jurim. Tā ir ugunsdzēsēja medaļa. Latvijas laika. Gaņā viņš pēc tam atsūtīs man smukāku bildīti. Viņš gan gaņā cerēja, ka tā ir fricena, bet beigās nekā. Bet nu arī labi. Šitāds gaņā, ka retāk var atrast. Ir otrā diena. Mēs esam atgriezušies kapitulāciju vietās. Oi, kā tu tā? Turpinam mūsu izlūgājienus. Jo ir, nezinu, varbūt kāds, kas zina, pa ko es runāju. Nesen ir parādījušās jaunas vietas, kā saka, kompasā. Nu, tagad pēc iespējas ātrāk mēģinām te izbaudīt, izvicināt kaut kādas redzamākās, jo savādāk gan jau, ka konkurenti atnāks agri vai vēl. Nu, neko, skatāmies, kas būs. Gatam ir pirmais atradums. Fļagas korķis. FEBN 38. Nu, grunts gan nav pārāk labvēlīgi. Labāks prāds šeit neatrast. Nu, vai labāk? Nē, nu labāk jau atrast, jā. O, tāds normāls jau. Maukt. Mums jāpaņem, bet es domāju, ka mums nevajag. Varbūt tikai kādam var atdot. Atradu pilno no riepas. Šito tā ķēdi pretslīdēšanas. Vara, kur ir kāds fiksators. Tur vēl, tur otra arī ir. Es nezinu. Es laikam jau neņemšu. Nē, nu Īga māš pateiks, ka jāņem, būs jāstudī. Nav vienkārši pēc ceļa. Pienācis pjālis. Viņi, protams, jau ir kaut ko atradusi. Kaut kāds gradzens ir. Nu jā, ka man liekas, pat varētu derēt, jā. Iepūt mums lietas. Nu, tas ieskrāpēts. Nav? Ir. Ir? O. Bija. Kas te ir, jā? Tas ir no ļotienas kaut kas vai no loga rāmi. Tad ir, jā, atsvars. Nu jā. Tas te flakčālu vēl. Neizšaut. Pirmais labais signāls. Aha. Nā. Kaut kas ir. Kaut kas ir. Nu, izstās jau pareizi. Kas tas būs? Jā. Šito mēs esam atraduši. Nu, ne mēs, bet man čoms. Tas ir zirgu medaļa. O, šķērs. Mums bijis medicīniskais punkts. Tad diezgan sauss šeit. Viss ir sūdi tikai kaut kādi. Bet signāli ir, jā. O, kas te ir? Kas te ir? Kas te ir? Gatis, tu zvaigznīt atrada. Kaut kāds diezgan šķīps pasākums. Nav pārāk prasmīgs bijis. Tāds labs signāliņš. Un tāds pats viņš izskatās uz pirmo ausi. Nav tik labs, bet nu.
Ceļāgas augštāji. Izraku šitādu. Tas ir, es esmu rādījis savu video. Šitā no pakaviem atslāga. Viņam, fričiem, protams, sapūs tā, ka diemžēl neņemšu tādu. Ir. Būs arī nākamais. Labs atradums. Man jau pēc signāla likās, ka būs, bet nevar zināt. Beidzot arī man ir šis sātīgais atradumiņš deaktivizēts. Labi. Tad tāds ir tas kopskats. Jūra medaļu parādīšu pašās beigās. To ugunsdzēsē, bet arī tik interesants, es nezināju, ka tādas ir. Tad, sāksim ar Alises galu. Šoreiz Alisē nav tik trekni kā parasti. Bet, sudrablāts ir, tā kā nevar baigi arī sūdzēties pa sausumu. Tad sāksim ar šito, jā. Šitādi numuriņi, zinu, ka bija arī pie ābelēm kaut kādām, bet šitas ir atrasts mežā. Un tur bija tajā vietā pirmās dienas bija tā saucamā Krievu bāze, ja? Kāpēc mēs tur vispār braucām? Tāpēc, ka tajās Krievu bāzēs viņi pēc kara vilka visu chlamu, kā saka, no frontes un no aizmugurs. Jo agrāk jau tas klams bija visās malās tur pēc kara nomests. Visi tie vācu sūdi, viņi jau tur visi nomet un kaut kur daļa iegāja mežā, daļa padevās. Un tad Krievi vienkārši to visu vilka un tad veda projām kaut kur, ja? Un tāpēc tajās Krievu bāzēs vienmēr, nevienmēr, bet bieži vien var atrast vācu mantas. Tā kā arī šoreiz tas bija. Otrs cipariņš bija 14. Jā. Un, protams, tās Krievu brāzes jau ir sen atpakaļ aplasītas, bet tur tāpat signāli vēl ir. Tur ir laikam kaut kāda alumīnija signāla norakta dažās, tāda lielāka un pārējais viss atstāts. Tad, kas te vēl tūbiņas bija? Viena pat bija LCSS tūbiņa, kur bultiņu pielikšu. Viens S burts redzam, abi divi redzami. Tā gan jau ir tāda pati augenzalbe. Šitais sūdīgāk, jā. Labāk šita būtu SS. Jo šitās arī bija SS, es tā kā kras paņēmu. Man bija iepriekšējā video, no video, kas šeit parādās no remonta darbnīcām, mēs šitādi atradām. Vot, SS. Tas ir pret acu iekaisumiem. Viņi tur laikam putekļos, kā saka, tusējās. Kaut ko visu laiku, kaut kāds vējš pūt un tās acis iekais. Un šitas ir smēra acīm pret iekaisumu. Līdzīgas gan ir pret apsaldēšanās krēma arī. Šitais pielikšu. Šitas ir no pulksteņa. No galda pulksteņa detaļa. Šitāds, es nezinu kāpēc, bet tas dafigā atradis tieši otrā pasaules kara vietās. Viņam tur laikam daudziem bija modinātāji arī salikti. Kā 18 ir. Kaut kas, jā. Precīzi tādu neatradu, bet, tas visticamāk ir no kaut kā tāda, jā. Tad gradzens vēl otrajā dienā. Pirms nekā tur iekšā nav. Bet tāds diezgan varēja būt no sudraba, jā. Šitāds lielais traknais. Kas te vēl podziņa. Jā, medaļas aizmugura. Krievu medaļas tā uzgrieznis, zakļopka saucamā krieviski, kur viņi stiprinās pie mēteļa, bet viņi ir sapūsta, puse nav no tā uzgriežņa. Tā laikam dzelzs ir bijis, bet var redzēt, ka tas ir bijis no medaļas. Pati medaļa, protams, ka nav. Pati medaļa nav, un arī šitie nav. Šitie ir tikai un pati medaļa nav. Te var redzēt, viņi, jā, te ir bijis audums apkārt ap viņiem, un tad tā medaļa te karājusies lejā ir. Šitāds īsumā, noscīt bieži var atrast, biežāk par medaļām var atrast. Laikam tās visu teica, mēs medaļas pazaudējuši, šitos pēc tam izsēduši ārā. Tad, šitāds nezināms, es nezinu, no kaut kāds granāts tas ir.
kaut kāds vāciņš tā kā, bet tādā labā stāvoklī diezgan. Nezinu, es tur neesmu baigais eksperts tajā visā. Nu, esmu, bet nezinu, kas. Tad, nu jā, monētiņas, ja Latvijas armijas podziņu vēl ir galīgi arī aizgājusi, bet, nu, pats fakts ir. Zobertiņš gan jau pie pulksteņa kaut kur blakus bija. Nu jā, nu reku vēl, protams, ir, kas tas ir, te nerūsē. Tas ir, nezinu, gan jau, var jau būt, ka Latvijas laika. Nezinu, varbūt padomu laikas. Ne. Tad jā, monētiņas. Nu šito latu, protams, jā, visi var atrast. Signāls viņam ir ļoti labs. Bet savukārt šiem signāls ir ļoti slikts atkal. Viņš dzelzi sit, šitie niķeļnieki. Un viņas atrast vienmēr ir izaicinājums. Un jūs varat paprovēt, kuram detektors viņš sūdīgi ir tik īsti, šo vispār nereāli atrast. Nu, Devs vienīgi ņem, tāpēc, ka viņš apēš. Nu, daudz detektoru ņem, dēļ formas. Nu, ot, tā. Nu, tālāk sako mani atradumi. tā fļagas augša. Nu, es te viņu vienkārši noliku, lai būtu. Bet, nu, liksim lūžiņu kastē. Kaut kāds āburts, nezinu. No kaut kādas skapīša, varbūt rokturs kāds zina, kāda bidēs, bet it kā pa garu tās skrūvas ir. Kaut kāda ručka tā ir bijusi kaut kam. Kaut kas varbūt nesies uz viņu. Tad te ir jā, tās kaut kādas austiņas ir. Tur rācīķi idēt ārā, es tur dafigā tās detaļas saraku, bet es nepaņēmu. Es negribēju to hlama akali stiepu mājās atstāju pie koka. Nafig man to visu vajag. Kaut kāds, jā, marķējumi. Šitas ir, jā, šitas Točner, Fritz, DRP. Nu, tas gan jau arī ir. Tas bakelīts nodod. Un te ir, kur te bija? OB41. Un 41 gan jau gads varētu būt. Deutsche Reich Patent. Tas ir. Deutsche Reich Patent. Vācu Reicha patents. Un šitādu blombīti es atradu. Ja ieskatās, tur rakstīs 2 kopeiki. No otrā pusē nekā nav. Tā ir reāla blombi. 2 kopeikas simbolika. Šeit ir kaut kāds paštaisīts vācu sprādzes šitā stiprinājuma āķa. Kaut kāds brīnums. Tas, ka krievs ar rokdarbiem pārāk uz tū nav bijis. Manams nolausts ir, nezinu, ko viņš tur mēģinājis taisīt. Tā ir no tāda rācijiem štepsels. Tā ir marķējums. Nu, tas ir vācietis, šitādi viņiem bija. Tad nezinu, ko tie krievtās rācijas jaukuši tur ārā. Mož kaut kāds, es nezinu, zeltu meklējuši viņās, mož zelts bija. Tad tādu sākus neatradu. Bet, ja ieskatās, redz tās pumpiņas, protams, ja ir iztēle strādā, tad pumpiņas arī var redzēt tas sprādzes. Moška kurināts nost ir labums, jā. Nav gribējuši atstāt racējiem. Nu, un sprādze, jā. Sprādze, protams, ir deaktivizēta, jā. Es sākumā pat nepamanīju, man likās, ka īstā būs. Un plus vēl ir dzels dakšs, kas ir vēl viens mīnus. Un te vismaz ir marķējums RS un S. Tā jau viņu labi var. Nu labi, to dzels dakšu var. Gan jau, ka var nomainīt, bet nu tas jau vairs nav tas uzreiz. Bet nē, nu tā jau nav vainas. Vismaz ir vīlāts ar prātu, jo dažreiz viņas ir tādas tik visas līsās var atrast tā, ka tu vispār neko redzēt nevar. Nu un tad pats labākais ir, jā, medaļa. Nu tā nav medaļa, tas ir, tā ir piesprauda par to, ka tu māki apieties ar zirgiem, jā. Ir, nē, nu īsumā bija arī sudraba varianti, ka tu esi tur izgājis kursus, ka tu esi baigais, kā saka, krūtais, nu, jājais, jā, ka tu māki jāt ar zirgu. Tas kā varbūt, lai citi var redzēt, ka tu, nu, ja, ka tu māki, ka tev vēl vāciski rakstīts kaut kas ir. Tā ir friču, nu tā ir viņa civilā medaļa ir, bet, nu, gan jau, ka karavīriem arī viņas bija, kāpēc, lai nebūtu. Nu jā, bet man čoms bija atradis mazo versiju, šī tādu te, un es tagad atradu lielo. Vot. Nu, prikulīgi gan reāli, ka tas čoks ir pliks uz tā zirga. Kāds plikais, jājais. Nu jā. Nu labi, skatāmies ugunsdzēsēju medaļu. Nu jā, tad tāds interesants viņai tas dizains ar ugunskrustu ir.
Bet daudzām latviešu lietām ir ugunskrusts virsū bijis. Tas jau tikai pēc otrā pasaules kara viņam tā nozīme bišķiņ mainījās, jā. Bet, nu labi, stāsts nav par to, stāsts par medaļu. Tātad, Latvijas Ugunsdzēsēju savienība 1931. gada 12. līdz 14. septembrī Rīgā atzīmēja 10 gadu pastāvēšanas svētkus. Svinības iesākās ar svinīgo aktu Melngāju nama zālē. Sekoja brāļu kapu apmeklējums un ugunsdzēsības tehnikas demonstrējumi Esplanādes laukumā. Svinībās piedalījās visas Latvijas Ugunsdzēsēju biedrības pārstāvi un ārzemju viesi. Tad es pieļauju, ka katram viesim izdalīju šo medaļu. Medaļa ir diezgan reta, manuprāt. Es pat nebiju redzējis, ka tādu kāds atrod. Un, jā, man liekas, ka tā ir varbūt pat bišķiņ jaudīgāka medaļa par to manu zirgu. Tā kā tā. Nu labi, tad, jā, nu kas, detektoriem atlaides šeit man raksta Facebook kanāls. Ja jūs nemākat QR kodu, tad varat rakstīt uz racēbanda@inbox.lv. Jums vajag kaut ko no manis, vai kaut kādas atlaides, vai kaut ko tādu. Nu tas arī viss. Nu labi, tad jau tiekas citreiz. Davai, čau!